Katram ir savs stāsts un katrs ir pabijis Krievijas varā. Kaut arī tagad tikuši atpakaļ dzimtenē, tās ir grūti saukt par laimīgām beigām. Iļas māte nomira viņam uz rokām no šāvienu ievainojumiem Mariupolē uz ielas. Kiras tēvs bija izgājis uz balkonu pēc produktiem, kad sākās apšauda un gāja bojā. Saško Krievijas filtrācijā atšķīra no mātes un vēl ar vienu pusotru gadu viņš nezina, kur ir mamma. Maksimu okupanti draudēja nošaut. Mums ar Maksimu ir kopīgs stāsts. Mēs no Mariupoles gājām prom ar kājām. Diezgan ilgi gājām, nonācām pie Krievijas kontrolposteņa. Mums pateica, ka vedīs uz Donecku, bet mēs devāmies uz autobusu pieturu, lai aizbrauktu uz Zaporižas apgabalu. Mums piedraudēja ar ierodas, ka būs problēmas, ja iesim kaut kur citur. Mums vairs nebija izvēles, un mēs gājām tur, kur viņi pateica. Okupantu nolaupītie bērni stāsta, kā mēģināts viņus pārkrievot, apmānīt un pakļaut savai ietekmei. Tas bija tā. Viņi ieslēdza televizoru, tur bija Krievijas propaganda. Viņi teica, ka Krievija ir laba, bet es neticēju. Es domāju, ka Ukrainā tomēr ir labāk. Viņi teica, ka Ukrainas jau vairs nav, ka visi jau ir okupēta. Un es esmu jaunā realitāte. Un es arī tam noticēju, jo man telefona nebija. Kad es biju Krievijas federācijā, mums pateica, ka Ukraina nekad nav bijusi, nav un nebūs, ka mēs visi esam Krievi un ka atgriezties Ukrainā nevarēsim, jo tās nebūs. Mums teica, ka visi būsim Krievi. Slimnīcā Doneckā, kad man bija ievainota kāja un nevarēju staigāt, tur man mācīja rakstīt krieviski. Un ārsts man pateica, ja tu gribi teikt slava Ukrainai, tad tev ir jāsaka slava Ukrainai Krievijas federācijas sastāvā. Bērni saka, ka grib, lai nodarītais ļaunums netiek noklusēts, lai pasaule viņus sadzird un lai palīdz pārējiem. Esmu šodien šeit, lai ar savu stāstu palīdzētu pēc iespējas ātrāk atgūt visus bērnus atpakaļ no okupācijas. Lai pasaules līderi mūs sadzirdētu, lai viņi saprot, kā tas ir, dod Dievs, lai citi nenonāk tādā situācijā. Ukrainas prezidenta pārstāv atzīst, Krievijas noziegumi pret bērniem turpinās joprojām. Viņi masveidā, superlielos apmēros nolaupa bērnus un aizved uz Krievijas federācijas teritoriju, deportē un pārvieto tos. Un tas viss ir pierādījums Krievijas varas lielākajam noziegumam pret Ukrainu, genocīdam pret Ukrainas cilvēkiem caur Ukrainas bērniem. Precīzu datu, cik bērni ir nolaupīti un pārvietoti, Ukrainai nav, bet pēc prezidenta pārstāves teiktā tādu varētu būt 200 līdz 300 tūkstoši. Odita Krenberga, Ivans Milovs, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.